Anna brigadere, Dieva daba, darbs Liesa Lietiņa. Ja kamīns skane ir liela sieva, avotos, tad aņus ir vēl lielāka un daudz, daudz vecāka, bez šaubām. Tik veca, ka neviens nevar izskaitīt viņas gadus. Anna par to ir apjautājusies, ir šim ir tam, bet kas to zina pateikt? Tikā saukta aņus, dzīvojot jau šais mājās, no nu mūžības. Bet mūžība, kur tai gan sākums, kur tai gals, tālu būtu ko staigāt, līdz to atrastu, bet Anna likā, kā es vēl mazas. Varbūtāņus ir tikpat veca kā zeme vai putekļi uz lielā baznīcas ceļa, kad ilgi nav līdzsverts, jo viņi ir tikpat pelēki kā tie. Pelēkti ir viņas platie, grozotie brūnči, pelsēks viņas puskaņociņš, pelsēks turciskapsētais lakats, pelsēks lielās acis, čūnu grazainajā sejā, un viņas guļas vieta pie pašām durvīm ir no visām vietām pati pelēkākā. Bet, kad pienāks svētki, tad lai paskatās uz šo āņu vietu. Lai paskatās un iepleš acis, tad ir noklāts atnesti slēžu palagi un lielisku pilvenu izrakstītiem galiem un sēgas, zilīgi dzelteni melna ziemsvētkos, zaļa sarkana lieldienās, zeltaini lilā vasaras svētkos, bet jāņos tāda sīkrozīšu simtgadene, ka ir apžibi. Tad lai nāk otrs un brīnās, redzēs taisa aņai par mantām, tās gan nākšot meitai pūrā. Bet kas tā saka, tam aņus nikni atcerēties? Ko? Vai es jau guļu zārkā, kad tu man uzdari noduli, vai te uzkauž mana vieta pasaulē, vai es tavu kapu aizmiršu, un tā tālāk. Tādas runas dēļ cilvēki saka, ka aņus esot gan bagāta. Bet, glabājot savu mantu, kā puķis. Vēl trīs lietas ir aņūji, kādu nav nevienai citai sievai - tās ir boze, pīpe un kurvis. Boze ir no baltimizota kādiņš, kar krietnu knaģi galā, un tik gara, ka tā iet viņas nesējai līdz padusei. Pīpe ir brūns, nokrāpstas kaķītis un turis ar vienu aunu smutiskā kaktā, ja tai pašlaik nav lielo runāšanu vai bērnās. Mazas runāšanas dēļ aunus to no zobiem laukā neņem, un kurvis ar smalku plūdziņu pinumu, ar strīpotu vāku un augstu turpi. Kurvis ir kungu kārtas, un aunus saka, ka to esot reiz nesājušas smalkas rokas. Tikai ar šīm trim lietām aņus ir tāda, kādai viņai vajag būt. Nav nemaz iedomājams, ka varētu būt vēl cita tāda veca gara sieva, kura uzdrīkstētos sevi saukties par aņu. Ja tāda būtu, un viņas abas ar īsto aņu sastatos mežā vai laukā, Tad būtu tāda kaušanās ar garām gozēm, kamēr viena no viņām paliktu par pelnu kopiņu, bet otra aizietu stāva, taisna un gudra kā zālēm. Un tā būtu tā īstā avotu aņus. Aņus mūžām daudzinātais vārds ir mūžs. Bet aņus mūžs ir tāds: dārzs pie dārza, pagalms pie pagalma, māja pie mājas, likteņa sava. Muškungam sava, kučieriem, sulaiņiem un citiem kalpiem sava. Un suņiem sava. Bet, ja suņu māja jau ir kā pilsprats katru zemnieku māju, un kaut kā tā arī būtu ar kāriņu jumtu, tad var iemūžoties kādas muļžā tās cilvēku mājas. Tur nedzīvo vismaz 20 cilvēku vienā istabā, kā avotos, bet vienam cilvēkam ir 20 istabu. Liela kunga istabas neviens vēl nav izskaitījis, bet to gan var domāt, cik viņu, kad jau muškungam katrai darīšanai, savā istabā, ēšanai, džēršanai, gulēšanai, pīpes, mētiešāņā un kāršu sišanai, sava, un tad to kalpu. To ir tāds biezums, ka ne ar pirkstu pamaisīt. Lielo kalpu un mazo kalpu. Lielie visi ir lielkungam, bet mazie atkal lielajiem kalpiem. Sulaini jau tas puīši un spīzmanēm, kā meitas. Kad liels kungs pavēla kuķierim braukt, tad kuķieris atkal pavēla mazajiem kalpiem, un tie saskrējās savā vietā, viens sūkās zirgus, otrs jūdzes, trešais mazgā karieti. Ceturtais kāpšus, piektais sienu, koķierim jostas un sastais tik ir dara, kā pasniedz grožus un pārtagu. Bet, kad iznāk pats liels kungs ar lielu māti, tad aiz kalpu biezuma pat āņus tos dažreiz dabūja un redzēt kā aiz miglas, jo, kad jāskatās lielu kungi, tad arī viņa tikai ir viens prasts cilvēks. Labi, ka vēl kuru dienu pamana pāci galam to sulaini, kas pa trim istabām nesa lielumā zila zīda kleita sasti. Lielumā zīda kleita aizta kā ūdens, bet viņa pati reti rādās ļaužu acīm, bet, kad rādās, ir ēlīga. Tāda ir mūžas lielā māte. Vakarā, kad sāk ūpētas kusteņi, aņu skurvis, kas stāvējis viņas gultā, cieši aizvāsts, atver savu noslēpumu. Ar devīgu roku aņus pazūda drīz vienā kaktā, drīz otrā. Tā nīpaši auga buļļoņa kaulu, tam apaļķina, apelsīna mizu, tam gaļa galvu ar kājām, tad atjūž melnais pintainais citrons ostīdams un riedams, un kukņā no aņus ugunskāša izplūst tāda lielmanīga sakta, kas piepūš mājas ļaudīm nāsis un visiem stāsta cepetis. Tikai Annela vairās mužas kukuļcikspēdama. No tā laika, kamēr viņai ar asarām acīs bija jānorī tāda briesmīga, apaļķina mīza, viņa zina, tas, kas derīgs mužas ļaudīm, ir nebaudāms māju ļaudīm. Ir vēl viens savotos nejauks par mužas devastiem - tas ir puisas ingus. Kad ienāk durvīs pakaus apmets pa osta, ir saraucts degunu mužas smaka. Un lai izdusmās cepur, lai skrien, kurā kaktā grib, un, ja aņa stūmā, bāršanās uz līdzenas vietas, jo tie divi avotu veranie nekad viens otram ceļu negriež. Mūža smacka, vai tur? Vai tu, tu balamot, te sevi nevarētu pievaldīt, ko tev tā mūža dara? Ja nebūtu mūžas galvas, vai tad ar būtu, kas tavam muļķa vēdaram prasi? Tā aņus, bet ingu spritzēji, ko? Vai man muiža kaut dod? Es dodu muīžai. Ja nebūtu manu veselo locekļu, tad tur redzētu, kas paliktu no tavas muižas. Oh, ne muiža man dod maizi, es dodu muižai maizi. Tā ingu spritzēji, un rīts vēl ilgi, putru strādājams, kājas noududams un pastāvas par roku galam aizmestams. Muiža, muiža, ko man tā tava muiža? Āņus viņam par tādām pretestības runām sola grēku un dieva sodību. Āņus īstais laiks ir vakaros, tad viņi sēž savā gultā kā es uz ķeblīšu pulcinādama, ar bozi blakus, pakšķina dūmus un runā par visiem skaļāk un par visiem gudrāk. Vispirms mūžas lietas, vai lielkungi mājā, vai aizbraukuši, kur aizbraukuši, kādās darīšanās braukuši ar kādu karieti, cik suņu, cik piķieru līdzi, cik vārdu žēlīgi par katru runāts, kādas kundzes em kleitas un kāda lielumātei par visu to aņūji ir viss sīkākās ziņas. Ja Lielkungamā gājās no maza savas runas, tad ņemt, priekšā pagasta notikumus, jo aņus visas Āņu matričā labi pārvalda. Un kā viņa par katru noteikti tā paliek? Ko var viņai pateikt pretī Annēlas māte, jauna sieva, kurai tikai pienākas saucīties un klāpt prātu un saprāšanu, kas vied no aņus kā no gudrības sakas? Ko var zināt meitas ar saviem kaķa mūžiem? Laipā mēģina tik bruņķēt, gan dabūs simt pret vienu. Kad kāds netīši vai tīši aizskaitina aņu, tad viņas acis iedegas kā ogles, un viņa kratā gaisā savu garo nūju. Sevišķi barga tā ir pret meitām. Ne tās prot izcept labu maizi, nenobērst tīrus galdus un solus, ne izvēlēt baltu skreklus, ne tām izšūdinātu, krietnu bruņšu, ne tādu izrakstītu priekšsautu, cimdu un zeķu, kas derētu meitām godu, ne tām ir kāds stikums, ne arī tās prot to pašu mazumu, tās sargāt kā pienākas. Labi, ka vēl ir viena meita pasaulē, kas glābi pagasta godu, un tā nav nekas cits. Kā aņas pašai smieklīgā meitā, Trīne. Trīne nav redzēta vēl tādā veidā. Viņa dzīvo pagastā otrā galā, kur viss no viņa spīd un leistās. Kad viņa vēl dabūs reizē mātes sakrāto pūru, tad tā būs pirmā meita ripostā. Pagaidā viņa dzīvo un skraja pat savu slavu un savu godu, un tur glabā savu meitas krooni, kā to darījusi aņas savos garajos meitas gados. Un Kā gan trūkst aņus meitai? It kā viņai būtu papiežu kurpes, tulētas jakas un strīpoti brunči, viņai būtu tādas plores, kā katrai frailei, ikdienas viņas taigā tādā rotā, kas spīd un lēstās. Kad aņus sāk slavēt savu trīnu, tad sievas un meitas pakaktiem sāk sačukstēties un skaust, un lai viņas skauž, lai parādītu, kur vēl ir otra tāda. Tik izdevīga un tikusi darbos, un uz puīšiem ne aci, lai raugu kāds piešautu aņus trīnē, nākus, tad redzēs, kā tie noskries. Ai, meita, meita, varena aņus, meita, kā toreiz dabūtu arī redzēt Annele, un pienāk diena, kad viņa dabū to redzēt. Ir jauka pavasara svētdiena, un aņus sēž mierīgās pārdomās savā gultā ar boziņu pīpi. Kad piepešī atsprāgst durvis, un iestrien drukna apaļai meitai zilais, sarkaniem vaigiem, un nokrīt aņūji pie rokām. Aņus nobijstas, izrauj tāju savu roku, un izrauj arī pīpi no mutes, nesaka labdienu, bet uzturāts trīna. Kādās darīšanās tu nāc? Bārgi viņa jautā un paskatās baltām acīm, bet svešā nokrītāji pie kājām. Un pūš skaļām elsām un gauža sasarām. Aņus uzliek kājās un sakām pie sava bozi: Trīne, tu nenāc, labi, darīšanās, viņas sauc, vēl ar vienu it kā draudēdam, un kad meita nerims, tas viņas sakām pie to aiz rokas čukst, neāksies, lai nedzird bļaudis, nākas līdzi sklēti. Kad viņas pazūd pa durvīm, Anne redz, ka trīnē viena pastāv nošķiebusies un šķļūts no papēža. Ā, ne visi to redz un paliek kā sāls staps. Vai tā bija aņu strīne? Vai tā bija tā meita, kas gāja slavā un godībā? Vai tā ir tāda zīli sarkaniem, vaigiem, noraudātām acīm, nodriskātiem bruņķiem un nošķieptām pastilām? Nē, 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 to nevarēja ticēt. Trīsnietā stāigāja daļa, kā princese izrakstītos, izšūdinātos brunčos un tā plūrē, kas lidinājās pa gaisu kā spārni, bet tomēr bija jau ticis. Kad Anna bija izskrējusi ceļus, uzreiz gadījās tai pretī āņus ar svešu meitu, ka tikko spēja no kājām pabeigt. Āņus izskatījās kā pērkonu vakars, drīz ceļā viņas garās kājas un balta boze uzsistamās uz ceļa. Trīsniekā vēl klusi spilēja, Trīna, laikam, bija klusi else. Viņa spēļņa virsmu garš, vilains stūris putinājis zemi. Trīsniekā bija nodarījusi lielus nedarbus, ka māte viņu tā bāra, un tas bija skaidrs, lai no kā jau bija visu meitu kronis, Aņus-Trīna tā vairs nebija. Bet vai viņa kādreiz tāda bija bijusi, kā Aņus viņu slavēja? Par to vajadzēja pamatīgi padomāt.